Aiz mazuļiem ir mūsu lielā dome, mūsu novada pamatgalva. Sveiciens Rojas novada domes darbiniekiem! Un lūk skolotāja Andara savu radošo klasi, mazie jūrnieciņi. Un Anda, aplausu viņiem! Urā! Bet lūk, saules puķe, Rojupes pirmskolas bērnu izglītības iestāde pilnā nosaukumā. Svētku sveicienu saules puķēm! Un Rojas bērnu dārs ar savām jaukajām audzinātājām un visi mazuļi. Sveiciens arī pārējām elfu kolektīvām, lielajiem un mazajiem. Nu vēlreiz tā labi skaļi. Sveiciens elfām! Rojas vidusskolas kolektīvs ir nākošie, kas nākamos gājienā. Sveiciens Rojas vidusskolai!